Tuvojoties Latvijas simtgadē, iezīmējas tendence apgūt latviskās amata prasmes un dziļāk izzināt latvisko dzīvesziņu. Savs ieguldījums tajā ir arī akcijai katram savu tautastērpu, kas mudina iepazīt un apgūt aušanas prasmi. Īpašs steļļu stāsts izveidojies Madonas pusē, kur nelielajā Aronas pagastā šajās dienās durvis var nu jau trešā publiski pieejama aušanas vieta. Trīs vietas vienā pagastā. Vai tas ir fenomens vai tomēr tāda izplatīta parādība Latvijā? Domāju, ka tomēr fenomens. Es nevaru apgalvot, kurā pagastā vēl ir, bet ļoti domāju, ka tas ir īpašs gadījums Latvijas mērogā. Esam klāt brīdī, kad Inese ierāda pirmos soļus pie stellēm Zalgauskas rokdarbniecēm, kurām nu pieejamas būs Ineses Vilcānes mantotās stelles. Šīs stelles ir manas vecmammas īpašums, tā kā nu gadi 80 noteikti viņas vecas, ja ne vēl vairāki. Un tad auda mamma, savulaik daļradē viņa, tad auda dažādas, nu ko tik neaud, visko. Segas, sedziņas, aizkarus, grīdsegas. Jāpiebilst, ka šīs stelles ir īpaši izceļamas vēsturiskā mantojuma un izcelsmes ziņā. Ir bijušas Viļamsona stelles noteikti. Tas rāda pēc šīs sistavas vai mustavas un pārtaisīts ir par sviru stellēm. Un es nezinu, cik daudz tādu gadījumu Latvijā, Bet prieks, ka mums Grostonā vai Madonas novadā ir vēl vienas tuvu stāvošas Viļamsona stellēm. Izjauktas gadiem stāvējušas uz istabaukšas, nu tās radušas mājvietu Zalgauskas bibliotēkā, kur interesi par aušanu izrādījis jau vesels pulciņš pagasta rokdarbnieču. Kopus būšana tiek tomēr interesantāk. Viens otram var pamācīt, viens no otra var kaut kādu knifiņu gūties un nav jau tā kā... kad tikai viens pats esi savā aliņā, tā kā arī tā cilvēka kopā būšana ir svarīga. Savukārt Kusas multifunkcionālais centrs dāvinājumā saņēmis Latgales puses stelles, kuru atjaunošanā notīrot padomu laikos uzkrātos krāsas slāņus, aktīvi piedalījušies pagasta jaunieši. Tās ir mūsu miljonu vērtas stelles, jo nu viņas ir vairākā simtu gadus vecas. 1894. Gadā ir sāktas ražot, mēs tās priežam, jo nu, koku vajadzēja izžāvēt, lai varētu likt kopā. Nu, tad 1898. Gadā arī šeit ir rakstīts, ka Donāts Stikāns ir viņus izgatavojis. Drīzumā Kusā būs arī otras stēles, kas šobrīd vēl izjauktā veidā gaida uz salikšanu. Taču visīpašākais stāsts viesa plauteri, kas nu pat dāvinājumā saņēmusi Aivja Saulīša darinātās stēles. Saulēk mantotas no vecvecmāmiņas, 102 gadus vecās stēles stāvējušas neizmantotas bojājušās, un Aivim, amatniekam no jau 5. Paaudzē, radies aicinājums atdarināt ko autentisku un uzdāvināt sava pagasta ļaudīm. Bija jāiemācās viss, kā kas top, un bija jāpēta vēsturi, jo materiāli nekādi īsti nav, ir grāmatas kaut kādas padomi laika. Meistaru arī Latvijā nav vispār, vai es praktiski ir viens onkulīts ir, kas var kaut kādu padomu vēl dot, bet tā kā viss bija pilnīgi no jaunie. 4 mēnešus ilgajā darbā izmantoti vien rokas instrumenti, pašam darinot gan koka, gan metāla daļas. Darbs nav bijis viegls, taču gandarījums par paveikto ir milzīgs. Iegādāts ir tikai materiāls kā tāds, metāls, koks, skrūve, piemēram, tad viss ir pārkalts, izvīlēts un izkalts un viss ir pilnīgi pašu roku darbs. Lai arī stēles darināta stingri vadoties pēc parauga, meistars iedziļinoties aušanas procesā, tomēr veicis nelielas korekcijas to uzbūvē. Veikti uzlabojumi daudzi, lai ir vieglāk strādāt, jo tās, kas ir oriģinālas stēles, ir ļoti primitīvas. Katreiz ir jāiet ārā no stēlēm, lai pietītu to audeklu. Tas manā uzturē bija ļoti sarežģīti. Un tad es veicu dažus uzlabojumus, lai varētu sēdēt vienkārši un aust. Madonas novads, kura vārdu latviskās identitātes saglabāšanās podrina nesen izveidotā sarkaņu amatskola, šobrīd vēl bagātāks tapis ar Aronas pagasta 3 steļu stāstu. Nenovērtējums ieguldījums šai visā ir tautas daļamata meistarē Inesē Mailītei, kas aušanu dēvējot par latviešu meditāciju, nenogurdama māca un iedvesmo citus nevien novadā, bet teju vai visā Latvijā. Pati aušana nav grūta. Grūtākais ir to visu iekārtot stellēs, salikt, sanītīt, sašķietot, savilkt, izrēķināt, piemērotu šķietu izvēlēties un galu galā tad arī diedziņus tam visam dabūt un velkus un audus. Un
Tas ir grūtākais, bet nekas nav neizdarāms, un es visu laiku saku tādu teikumu, ja es to varu, tad var pilnīgi visi Latvijā. Redzot Ineses deksmi un pārliecību, rodas sajūta, ka Latvijas simtgadi sagaidot teju katram būs savs tautas tērps.